Zini, arī tāda jauna darbības vieta cēsīs. Tās ir kopredzes telpas, gan liela multifunkcionāla virtuve, gan liela darbnīca ar plašām iespējām. Virtuvē ir hidrolīze, pats nodarbojas, tā ir hidrolāts, arī citi to var darīt par nelielu samaksu. Vispār izmantot kā multifunkcionālu telpu meistarklasēm, pasākumiem. Un līdzīgi ir ar darbnīcu, kur var nākt par nelielu samaksu, izmantot vajadzīgās iekārtas, tur virpu vai datorus vai printerus vai vienkārši elektroinstrumentus. Vakumot var ļoti daudz ko. Sēnes var izkautēt, sezonas dārzeņus, vispirms likt saldētavā, ļoti labi savakumē. Tad fantastiski saglabājās viss tas svaigums. Hidrolāta aparāts līdzīgi kā alkohola iegošanai, tikai viņš tiek modificēts. Šeit iekšā saucamajā kubā tiek ielikts režģis, un tad izvēlēto augu masa. Un tad notiek destilācijas process, un mēs iegūstam ļoti tīru dabīgu ziedūdeni, jeb hidrolātu, jeb hidrosolu. Tas ir viss viens un tas pats. Kā kopredzes printeris, ja? Ir tehniski izprintēt, arī fotokvalitātē salaminēt, ja? Tas ir patiešām nav dārgs pakalpojums. Ne katram mājās tomēr ir A3 un ielaminēt, tas viss ļoti smuki sataisīt šeit. Nu tā, un tagad mēs savu mācas darbu ievietojam laminēšanas papīrā. Un ir lamināšanas plēvis ar UV aizsardzību. Viņš ir gatavs un smuks laminēts darbiņš. Ja teiksim, šeit kāda ballīte vai kāds grib sevi cilvēku, uztaisam 3D skenējumu, tādu nelielu kroštēlu, un tad viņu izprintējam, ja. Un, protams, tīri biznesam, kur ir vajadzīgas kādas detaļas un tas viss, jā, bet tur ir jāmāk uztaisīt šo maketu. Pavisam neliela iekārta, kas apvieno sevī kopā, nomainot galvu, ir gan mazā lāzera mašinīte, gan CNC frēze. Mazas sadzīves, smukas lietas, dažādas mazas gravējumus, lāzera gravējumus, dēlīšiem, virtuves dēlīšiem, personalizētus savējos. Un tas ir pavisam ātri un viegli un absolūti nav sarežģīti šī tehnoloģija. Jums tikai vajadzīgs savu fotografiju vai jebkādā veidā pagatavot savus tekstus, vai arī to mēs varam kopā šeit uz vietas darīt. Un tas uzreiz būtiski 5 līdz 15 minūšu laikā jūs tādu mazu logo varat izveidot uz ādas, uz metālā, uz stikla. Tad to visu šeit var darīt kā koplietošanas telpas.